Re, viss ēters ir te! Ilgadējai Latvijas politisko reitingu līderei, bet Saeimas vēlēšanas smagu sakāvi piedzīvojušai Saskaņai rīt gaidāms kongress. Un tāpēc šokarā notikusi arī partijas Daugavpils biedru atšķaušanās ar pilsētas mēru Andreju Elksniņu priekšgalā. Vairāk kandidātu tomēr pretendē uz partijas līdera krēslu, cer Saskaņu restartēt un pauž, ka ziņas par Saskaņas politisko nābi nav paties. Jā, un mūsu uzrunātie politologi par Saskaņas nākotnes izredzē izsakās skeptiski, un lūk viņu teiktais. Vairākas konkurējošās partijas atrada ceļu pie viņu vēlētājiem un bija daudz enerģiskākas un daudz efektīvākas šo vēlētājus uzrunājot. Tad ar to tāds noklusējums scenārijs ir, ka Saskaņas stāsts ir beidzies Latvijā, jo vienkārši viņi nespēja atrast kaut kādu jaunu enerģiju, jaunas idejas, kas varētu viņos vīlušos vēlētājus atlidināt atpakaļ. Tāpēc tas, ka šobrīd turpinās partijas sabrukuma procesi, galīgi nav pārsteidzoši, un Daugavpils cilvēku izstāšanās no šīs partijas arī nav nekāds brīnums. Kā šai partijai īsti nav skaidra nākotnes perspektīva, un šādos apstākļos politiķi parasti šādas partijas pamata. Es nezinu, vai to var saust par šķelšanos, bet domāju, drupināšanās gan notiks, jo tad, kad tev bijis monopols ilglaicīgs uz vienu kaut kādu segmentu, un tad viņš tagad dalās, jo viņi zaudējuši vāru, vārai vislabākā līme, kas satur. Tā līme ir pazudusi, un tie Saeimas mandāti nav, un tāpēc viņi sāks drupt, un sāks katrs domāt par to, ar ko es darīšu tālāk, kā es veidīšu savu politiku tālāk. Mēs sabiedrībā ir pieprasījums pēc šādas partijas. Tas ir labs jautājums. Kaut kāds pieprasījums ir, bet es nedomāju, ka viņš ir tik liels un ka mēs varam jebkādā veidā projecēt viņu pagātnes veiksmes uz nākotni. Un arī, ja atšķēlsies Saskaņas daļa ar Elkstiņu gribēs izveidot reģionālu Latgales mērogu partiju, tai būs jārēķinās ar visai sīvu konkurenci. Tā uzskata politologs.